Re, viss ēters ir te! Rīt ir 4. februāris, pasaules pretvēža diena, un pat labana aktualitāte Latvijā ir tā dēvētais onkoloģijas plāns, kam pasaules un Eiropas norīšu un prognožu kontekstā svarīgas kļūst būtiskas izšķiršanās. Ko jaunais onkoloģijas plāns iezīmē mūsu veselības aprūpes sistēmā? Un vai varam teikt, ka onkoloģija noteikti kā prioritāte valstī? Tāpēc šorīt mēs pārnāsim ar Latvijas onkologu asociācijas valdes locekli profesoru Alinu Hedmanu. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka šorīt esat pie mums. Kopējā attīstība onkoloģijā, protams, lielā mērā ir atkarīga no tā, ko valsts ir noteikusi kā prioritāte, arī no pieejamā finansējuma. Zinām, ka finansējums vismaz ir palielināts, un tā, protams, ir laba ziņa. Jautājums, cik pietiekami? Vispirms, paldies par uzaicinājumu, paldies par iespēju šeit būt. Onkoloģija, jā, rīt ir pasaules pretvēža diena, kurai tas lielais lozungs šogad ir closing gap, ko ir diezgan grūti atbilstoši iztulkot latviski, bet tas būtu ar domu atrast problēmas un tās risināt, novērst nepilnības. Un, lai šīs nepilnības novērst, protams, ir nepieciešams finansējums. Latvijā ir spērti pirmie soļi, ir izstrādāts onkoloģijas plāns, un es domāju, ka šoreiz šis dokuments tiešām ir ļoti, ļoti kvalitatīvs, jo ir piedalījušās ne tikai ārstu profesionālās organizācijas, bet ir iesaistīti arī vēža pacienti un to pārstāvošās organizācijas, bet bez atbilstošu finansējumu šis plāns būs tikai dokuments, kārtējais papīrs. Finansējums ir piešķirts, bet no nepieciešamā ir piešķirta apmēram 1/4. Tas nozīmē, ka no tā, kas ir ierakstīts plānā, mēs varam realizēt vai nu visus šos punktus apmēram par 25%, vai kaut ko realizēt 100% un kaut ko nerealizēt vispār. Kas attiecās uz medikamentiem, jā, ir piešķirta 20 miljoni, kas šķiet ļoti nopietna summa, bet tā ir tikai puse no tā, lai mēs nodrošinātu atbilstošu terapiju pacientiem, kāda tā ir mūsu kaimiņu valstīs. Mēs šobrīd nepretendējam uz tādu līmeni, kas ir Rietuma Eiropā, teiksim, Zviedrijā, Vācijā, Šveicē. Tas ir tas absolūti nepieciešamais. Starp citu par šīm te ārstēšanas iespējām, medikamentu iespējām plašākām un labākām tieši kaimiņu valstīs Lietuvā, Igaunijā runājam ne pirmo gadu. Kas ir tie iemesli? Nu, kāpēc mums tiešām naudas ir tik maz tajās zālēs, mēs pērkam viņas dārgāk nekā kaimiņi pērk, nepērkam vispār. Kur ir tā problēma? Es domāju, ka mums ir mazāks finansējums. Vienkārši kopā mazāks finansējums medicīnai, mazāks finansējums tā skaitā arī onkoloģijai, un līdz ar to mazāks finansējums zālēm. Cenas, es domāju, ka Eiropas līmenī ir apmēram, viņas nav pilnīgi vienādas, bet tās ir pielīdzināmas. Protams, tas ir atsevišķi lielākām valstīm ir iespēja izdevīgāk vienoties par kaut kādu medikamentu pieejamību, bet problēma ir tieši finansējumā. Tas ir nepietiekams. Pirms dažiem gadiem tika runāts par to, ka Baltijas valsts varētu tādus kopīgos medikamentu iepirkumus organizēt, jo tad tiešām pēc vairāk cena ir labāka. Vai šajā ziņā kas vairāk no idejas ir pavirzījies uz darbiem? Nē, diemžēl nē. Kādēļ nē? Katrai valstī ir savs tas budžets, un tas ir atšķirīgs, un ir diezgan grūti vienoties par prioritātēm. Ja, teiksim, vienai valstī šie līdzekļi pieejami ir 2-3 reizes vairāk nekā otrai, tur nekādi kopīgi iepirkumi nesanāk. Jā, jāteica, ka pirms gada, teiksim, Eiropas komisija nāca klājā ar Eiropas tādu kopējo vēžu uzveikšanas plānu. Šobrīd jūs minat šo jauno onkoloģijas plānu, kas sagatavos 2022-2024 gadam. Nu, kā tad būs? Vai mēs teiksim tā, tikai ķeksīšu pēc ņemsim vērā Eiropas komisijas ieteikumus, jo tajā plānā arī tie ir? Vai tad tiešām ar nepietiekamo finansējumu kaut kad spēsim noteikt onkoloģiju kā prioritāti mūsu valstī? Tas ir atkarīgs no valsts izvirzītajām prioritātēm, jo bez finansējuma mēs, diemžēl, nevaram nodrošināt šo te labāko terapiju. Nav daudz lietu, ko mēs varam nodrošināt, pārdalot kaut kā iekšējos resursus. Valdībā šonedēļ skatīja to, kā ir īstenots iepriekšējais onkoloģijas plāns. Nu, tika secināts, ka ir īstenots daļēji, ir kaut kādas lietas, kas ir izdarītas, lietas, kas nav. Arī tas iemesls, kāpēc nav īstenots, ir tieši finansējuma trūkums jūsu skatījumā? Lielā mērā tas ir, jo ir labas lietas, kas ir sāktas. Tiešām šis onkoloģijas plāns ir sākta molekulārā diagnostika, kas iepriekš vispār netika apmaksāta. Ir
atvērts papildus zaļajam koridoram, tad pirmreizējo pacientu izmeklēšanai arī tā saucamais dzeltenais koridors, ka tiem pacientiem, kuriem ir aizdomas, ka vēzis varētu būt atgriezies, ir iespēja ātrāk saņemt atbilstošas izmeklējumus un uzsākt terapiju. Bet šeit visur ir otra puse, teiksim, mēs izdarām molekulāro izmeklējumu, atrodam, ka šim vēža veidam ir strādās kaut kāda konkrēta terapija. Ja šī terapija netiek kompensēta, tad, nu, diemžēl, izmeklējums pacientu neārstē. Jā, tas ir tik dārgi, ka cilvēks nespēja to pats arī atrauties. Nu, principā pacients to nespēja iegādāt. Tas ir jautājums, ko mēs noteikti arī uzdosim politikas veidotājiem un par valsts naudu atbildīgajiem. Bet vēl ļoti, ļoti būtisks aspekts ir, protams, arī paša cilvēka atbildība, apzinīga izturēšanās pret savu veselību. Un jāteic arī šonadaļ kā reiz skatītajā šajā iepriekšējā onkoloģijas plānā, skrīninga iziešanas, skrīninga aptveres rezultāti nu graujoši zemi. Valsts maksā par pārbaudēm, bet cilvēki vienkārši neiet un nepārbaudās. Jā, tieši tā. Veselība, nu, veselība arī tā ir arī katra paša cilvēka atbildība. Apmēram trešdaļa no vēžiem potenciāli būtu novēršama, izdarot izmaiņas dzīvesveidā, atmetot smēķēšanu, samazinot alkoholu lietošanu, pietiekami daudz kustoties, ēdot veselīgi, lai saglabātu normālu svaru, piedaloties skrīninga programmās un agrīnā diagnostikā, jo bieži mēs varam atrast pirmsvēža slimības, kuras ir pilnīgi izārstējamas, nenonākot līdz šai diagnozei. Bet vai tā ir tikai tāda sabiedrības atbildības joma šobrīd, vai tur teiksim arī, nu, plašāk ģimenes ārstu vēlme sūtīt, nu, teiksim, pacientus uz skrīningiem ikgadēji. Mēs saprotam, ka ģimenes ārsts šobrīd ir ļoti, protams, ļoti pārslogoti. Protams, jā, bet nu, varbūt, bet tas ir tikai, nu, teiksim, cilvēku atbildības jautājums, jo tomēr plašāk. Es domāju, tas tomēr šis ir cilvēku atbildības jautājums, jo es domāju, ka publiskajā telpā ir pietiekami daudz informācijas par skrīningu. Skrīnings nevienā brīdī nav bijis pārtraukts arī pandēmijas laikā. Tā ir vienkārši cilvēku atsaucība. Es domāju, neskatoties uz nogurumu no pandēmijas, no visa pārējā, nu, pievērsīsim tomēr to laiku arī sev, tas neprasa tik daudz, tas prasa, nu, dienu gadā varbūt, lai izietu šos skrīningu izmaiņas. Un galu galā, ja ģimenes ārsts nav tāds, kurš pats atgādina un saka un dod tos nosūtījumus, var taču paprasīt, viņam nav jau problēma. Var paprasīt, un skrīningu izmeklējumiem var pierakstīties arī bez ģimenes ārsta. Tur nav vajadzīgs šis te ģimenes ārsta pamudinājums noteikti. Jā, vēl Latvijā tiek veidots visaptverošs vēža centrs, kas ir saistīts ar vēža uzveikšanas plānu. Kādā procesa stadijā šobrīd ir šī centra izveide? Nu, šobrīd tiek tiešām veidots šis vēža centrs. Mēs esam uzsākuši akreditācijas procesu. Tas ir Rīgas Austrumu Klīniskajā universitātes slimnīcā. Tiek izstrādāti pacienta ceļi tā, lai katrs pacients, kas nonāk šajā ceļā, pēc iespējas ātri, vienkārši, saprotami, nonāk no tā brīža, kad ir aizdomas par diagnozi, tad līdz ārstēšanai un rehabilitācijai tālāk. Jā, nu ko, kā jūs minējāt, plāns ir uzrakstīts ļoti labs, un būtiskais šobrīd ir īstenošana, kur savukārt būtiskais ir finansējums. Un kā minēju, mēs, protams, jautāsim politikas veidotājiem un lēmumu īstenotājiem, arī par atbilstošu finansējumu nodrošināšanu. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Šorīt cernājamies Latvijas onkologu asociācijas valdes locekli, profesori Alintu Hēr.